Salīdzinot datus ar Baltijas valstīm, eksperti saka, ka vērtējums ir nedz labs, nedz slikts, kaut kur pa vidu. Nacionālā identitāte un piederība Latvijai kļūst spēcīgāka, bet satraukumu un bažas nekur nepazūd. Vissliktākie rādītāji ir individuālās atbildības izpratnē un spējā uzticēties vairākumam apkārtējo cilvēku. 47% Latvijas respondentu atbildējuši, ka uzticas citiem. Protams, populāri ir vainot valdību, nepareizās krīzes, izejas stratēģijās un tā tālāk, bet ja mēs savstarpēji neusticamies un neredzam, kā mēs paši varētu uzņemties individuālo atbildību par sadarbību krīzes situācijās, tad acīm redzot veiksmes stāsts nevar sanākt. Bet jautājot par iespējamu militāru konfliktu, respondenti bieži atbildējuši, ka uzticas NATO. Neapzinoties, ka paši ir NATO, un tas, man liekas, ir viens no tādiem būtiskiem narratīviem, par ko ir vērts domāt vairāk. Latvijā šāds pētījums veikts pirmo reizi, bet Lietuvā jau bijis. Ņemot vērā, ka datos starp kaimiņu valstīm ir daudz līdzību, tiek izcelts arī atšķirības Lietuvā gūtajās aptaujās. Tur nedaudz samazinājušās bailes sabiedrībā. Mēs uzdevām tos pašus jautājumus pirms gada, un šeit ir par briesmu uztveršanu. Līmenis ir samazinājies par 4%. Kā mēs to skaidrojam, ka sabiedrība pierod pie apdraudējuma konflikta, es negribu teikt, ka tas ir jaunais normālais, bet attieksme kļūst relaksētāka. Politikas zinātņu doktors un valsts kancelēs strateģiskās komunikācijas vadītājs norāda, ka sabiedrības domas uzlabošana jautājumos par personisko atbildību, gatavību un savstarpējo uzticēšanos nav ātri izdarāma lieta. Mēs varam spekulēt, kas pie tā ir vainojums, vai tas ir Covids, izolācija, tehnoloģijas sociālajā mediju, šeit noturība ir svarīgs. Gan prasmes un zināšanas, kas mums katram ir, gan tas sociālais tīklojums, sākot no tāds mazāks kopienas, kaimiņu būšanas un ciema un lejot tālāk, gan arī uzticēšanās tam visam. Starp kaimiņu valstīm Latvijā valda vislielākais satraukums par iespējamu apdraudējumu, bet atšķirība neesot liela, saka pētnieki. Drīzumā šādu pētījumu veiks arī citās Eiropas valstīs un pētnieki gaida, kad varēs salīdzināt datus. Dāvids Frenefelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.